Viņa domā, ka es fotografē. Melise! Melise! Kukū! Čā! Mazā podziņa. Lielā māsīca palīdz peldēt. Tas bēbis tā spastiski izskatās jums aiz mugurs. Atenta, Chantal, così. Atenta, non tirare manina, no, no. Lascia manina sua, lascia, lascia, lascia. Melise? Denis, arna. Denis, fatti vedere. Chissà. Baig vēl kājas kustina, paskatīt. Man kājas svilst. Chantal, no, no, così, no, adosso, no. Viņai mute, mute ūdenī. Baigi iebās, nolaizījās un mierz. Patīk viņai. Čau, čau, Melisīt. Čau, čau.